Šodienas raidījumu iesāksim ar vēl kāda ļoti būtiska globālistu projekta aplūkošanu. Jau vairāk tāpēc, ka par tā ieviešanu tiek diskutēts arī pie mums, un, kas vēl interesantāk, arī vietējie rečekisti jau pamanījušies izkliedēt visas bāžas par to, nosaucot par kārtējo sazvērstības teoriju. Turklāt ne tikai viņi, bet visas pasaules tā sauktie faktu pārbaudītāji jau ir devuši savus atzinumus par to, ka atkal antivakseri un zinātnē neticīgie ceļo trauksmi par neko, un tā esot kārtējā viņa izdomātā problēma. Par ko ir runa? Tā sauktās 15 minūšu pilsētas. Ja reiz visas pasaules faktu čakari atkal unisoni apgalvo, ka tas nekādā veidā neierobežos cilvēku brīvību, un ja šo projektu kūrē neviens cits kā tas pats Pasaules ekonomiskais fórums ar Švābu priekšgalā, tad principā ar to pašu pilnīgi pietiek, lai saprastu, ka viss ir tieši otrādi, un tieši varas mediji ir tie, kas par to melo vai nestāsta līdz galam. Un tomēr ir vajadzīgs nedaudz iedziļināties šajā konceptā, saprast, ko tas īsti nozīmē un kāpēc kaut kas tāds globālistiem vispār ir vajadzīgs. Savā būtībā tā ir ideja par to, ka pilsētas būtu jāsadala tādos rajonos, kur katrā no tiem visa svarīgākā infrastruktūra būtu sasniedzama 15 minūtēs. Skola, slimnīcas, veikali, atpūtas iestādes un tā tālāk. Lai gan pat ideja kā tāda ir diezgan sena, bet tieši zem šāda nosaukuma to formulēja kolumbiešu izcelsmes pilsētu plānotājs Karlos Moreno, kurš jau no 80. pasniedz šīs tēmas Francijas universitātēs. Kaut gan šo projektu mums mēģina iestumt stāstot par labumiem, ko iegūst šādā faktiski jau geto dzīvojoši cilvēki. Āžu kāja tam spraucas ārā jau šī paša kunga 21. gada intervijā, kur viņš to saista ar klimatu un saka, ka tam vispār vajadzīgs jauns ekonomiskais modelis. Arī reklāmas rullīšos skaidri parādīts, ka tā pati klimata afēra vien tas ir. Kāds cits ekonomiskais modelis? Par to esam jau stāstījuši iepriekš. Un tas ir nekas cits kā Švāba inkluzīvais kapitālisms, jeb nekas jums nepiederēs, bet būsiet laimīgi. Vēl skaidrāk šī koncepta jēga kļūst, ja paskatāmies, kad tad tas pēkšņi kļuva tik populārs. Tas notika līdz ar pandēmijas un lockdown ieviešanu, un kā vēsta, piemēram, britu propagandas kanāls BBC, tad cilvēki lockdown laikā esot ievērojuši, cik ērti ir visu darīt savu apkaimē un ka esot labāk iepazinuši savus kaimiņus. Propagandistu izpratnē lockdown un cilvēku tiesību pārkāpumi bija laba un vērtīga lieta. Un pavisam noteikti cilvēki iepazina savus kaimiņus un saprata, ka turpmāk nevēlas doties tālāk kā tikai dažus kilometrus no mājām. Un tieši tāda ir šī koncepta jēga. Pilsēta tiek sadalīta šādos geto un visur tiek uzliktas kameras, sensori un pārbaudas postiņi. Principā no sava rajona drīkst izbraukt, piemēram, tikai 100 reizes gadā, bet pēc tam ir jāmaksā sods. Tieši tā tas izskatās attiecīgā pilotprojektā, ko ar 24. gadu plāno ieviest, piemēram, Oksfordā. Tā kā aptaujās to atbalstīja tikai 7% iedzīvotāji, viņi izgāja protestos, un šis projekts arī gluži pamatot tiek kritizēts par to, ka cilvēkiem ikdienā bieži vien nāksies braukt uz darbu caur vairākiem šādiem geto. Tad pilsētas pārvalde ar preses un faktu čekistu palīdzību vienkārši nocenzēja visus, kas tam iebilst, un ja arī tagad skaitās planētas ienaidnieki, kas nevēlas samazināt izmešus. Žanra klasika, tā teikt. Tā vietā, lai uzklausītu iedzīvotājus, tiek lemts viņiem aiz muguras. Kas ir vēl interesantāk, tad Parīzes mēris Anna Hidalgo, kur ieņem šo amatu jau no 2014. gada, izmantoja šo 15 minūšu pilsētas terminu jau savā pārvēlēšanas kampaņā 20. gada februārī, kas bija pats briesmīgā vīrusa parādīšanās laiks. Viņi ir no Švāba komandas, un Moreno ir bijis viņas padomnieks šajos jautājumos vēl ilgi pirms tam. Bet ar to atkal skaidri parādās tas, kā viss šis tika plānots jau pirms tam, un kā pandēmija un lockdown tika izmantot, lai ieviestu visus šos totālās kontrolas konceptus praksē bez pašu cilvēku piekrišanas. Kas ir tie, kas šobrīd cenšas iestumt attiecīgo projektu par spīti tam, ka sabiedrībai un arī biznesam tas īstenībā nepatīk? Ir tāda organizācija kā C40. Tā ir pasaules lielāko pilsētu apvienība, kur patiesībā jau ietilps vairāk kā 90 pasaules lielākās pilsētas, kas faktiski sastāv 4. daļu pasaules ekonomikas. Šī organizācija savulaik apvienojās ar Clintona klimata fondu, kas ir viens no zaļās afēras tumšanas pionieriem, kas mūs atkal noved pie tā, kam tad viss šis īsti ir domāts.
Uz papīra tā ir cīņa ar klimatu, kas pati par sevi ir melīgāka afēra cilvēces vēsturē, bet realitātē tas ir cilvēku iežogošana noslēgtās teritorijās. Atcerieties tos aplokus, kur cilvēki sēdēja pandēmijas laikā, lai izvairītos no briesmīgā vīrusa. Šeit ir tas pats, tikai nedaudz plašāk. Savā būtībā nacistu veidotie geto jau arī bija tādas pašas 15 minūšu pilsētas, un tieši tas ir šīs idejas nolūks, vai to var jebkurā brīdī arī noslēgt pavisam. Taču arī tāpat tā ir nemitīga uzraudzība un datu ievākšana par katru mūsu kustību un visu, kas notiek konkrētajā teritorijā. Protams, viss tas tiek pasniegts skaisti un jauki, lai cilvēkiem liktos, ka viņi patiešām maina planētas trajektoriju. Jau pašas pandēmijas laikā pavisam atklāti tika rakstīts par to, cik lockdown ir labi planētai un ka nākotnē būtu labi ieviest arī tā saucamos klimata lockdownus, lai samazinātu cilvēku kustību. Lūk, šis ir tieši tas. Varbūt ne uzreiz un ne tik radikāli, kā tas bija ar vīrusu lockdowniem, bet šādi, it kā cilvēku ērtībām. Patiesībā nekāda ērtība tur nav. Tas tikai nozīmē to, ka nabadzīgākā cilvēces daļa tiks iegrožota tieši tāpat, kā tas bija savulaik feodālismā vai kolhozos. Ārpus šauras teritorijas nekur nevar izkļūt. To var tikai tie, kam ir daudz naudas, ko maksāt par robežu šķērsošanu. Un tas vispār neatiecas uz tiem, kas brīvi lido savās privātajās lidmašīnās. Tieši viņi un to pakalpiņu publiskajā sektorā ir tie, kas cenšas šo ļoti nepopulāro konceptu uzspiest visiem mums, un tam visam finansējums nāk no tādām organizācijām kā NREP. Diez vai būsiet dzirdējuši par tādu, bet tā ir tepat Somijā reģistrēta un šobrīd Eiropā faktiski lielākā nekustamo īpašumu investīciju kompānija ir strauji augoša gandrīz 4 miljārdu eiro kapitālu, un viņa programmā ir skaidri definēts līdz 28. gadam dekarbonizēt savā rīcībā esošos nekustamos īpašumus. Citiem vārdiem sakot, visa šī nauda tiks izmantot zaļās afēras, jeb cilvēku kustības brīvības ierobežošanai, ieslogot mūs pēc iespējas mazākās teritorijās un apturot auto kustību, un visi varēsim dzīvot zaļi, savas sāģus ietvaros zem nemitīgas uzraudzības cauri diennakti. Tāds ir šis plāns, kas šobrīd gan sastopas ar intensīvu sabiedrības pretestību, tai pašu Oksfordā un citur, tomēr globālisti ir apņēmības pilni realizēt šo te scenāriju visās lielākajās pasaules pilsētās. Protams, viņu kalpi arī šeit locīs muguru un skries tam visam pa priekšu. Kā tas varētu izskatīties Rīgā? Te jau katrs mikrorejons faktiski ir tāda 15 minūšu teritorija, kas it kā nodrošina minimālās dzīves prasības. Atliek tikai visur salikt kameras un iedomājieties, ka jums visu laiku ar tām seko, ar sensoriem, bet ka no purciem uz pļauniekiem, piemēram, varat izbraukt tikai 100 reizes gadā vai nevarat vispār, ja stājas spēkā vīrusa vai klimata lockdowns. Tas pēc būtības arī viss, kas par šo projektu ir jāzina, un arī tas, kāpēc tāds nedrīkst tikt realizēts.